Pirms 8 gadiem, 2016. Gada 7. novembris, visā valstī bija balts un sniegots. Tajā gadā Rīgā sniegsegas biezums sasniedza 25 centimetrus. Un atskatoties vēsturiskajos faktos, tad 2016. Gadā Rīga bija sniegotākā, var teikt, viena no Eiropas ziemeļu galvaspilsētām, jo Oslo, Tallinā un Helsinkos sniegsegas biezums 7. novembrī svārstījās no 2 līdz 4, dažviet līdz 6 centimetriem. Par to, kāda situācija šogad, tad Latvijā 7. novembris pelēks apmācies, tāds kārtīgs rudens. Eiropas lielākajā daļā arī jāteic, ka laikapstākļi ir visai rudenīgi. Eiropas ziemeļos Skandināvijas kalnos tur sniega sega jau ir atrodama. Tur sniega segas biezums šobrīd ir no 10 līdz 30 centimetriem. Un arī dažviet Alpu kalnos augstākajās virsotnēs sniegu var redzēt un sastapt tā kā ieplānot. Plānojoties ceļā, aplūkojiet, ja sniegu kārojas. Viens ir fotogrāfijās, otrs tad jāmeklē. Fotogrāfijās siltāks viņš izskatās. Latvijā gan sniegs tuvākajās dienās nav gaidāms, jo projām saglabāsies rudenīgi laikapstākļi. Šis rīts apmācies daudzviet arī smidzina un šobrīd gaisa temperatūra valsts austrumos ap 5-7 grādiem valsts centrālajā daļā un arī Kurzemē un Kurzemes piekrastē no 6 līdz 9. Dienā saglabāsies lielākoties apmācies laiks un daudzviet ir gaidāms arī sīks smidzinošs lietus. Dienā valdošais būs mērens ziemeļu rietumu vējš un gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē, kā arī valsts centrālajā daļā 9-10 grādi. Vidzemē un Latgalē tā būs robežās no 6 līdz 8. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim arī smidzina un arī dienā mākoņu būs visai daudz un ir gaidāms sīks smidzinošs lietus. Dienā Rīgā gaisa temperatūra līdz 8-9 grādi. Šobrīd tās vārstās ap 6.